Man ļoti žēl, ka ārlietu komisijas priekšsēdētājs savā īsā uzrunā pieļāva tik daudz, diplomātiski runājot, neprecizitāšu. Pirmkārt, attiecībā uz tiem ārvalstniekiem, kam ir tiesības piedalīties Latvijā vēlēšanas. Tas attiecas ne tikai uz Eiropas parlamenta vēlēšanām, bet arī uz pašvaldību vēlēšanām. Un viņi ir pilntiesīgi vēlētāji, un arī viņiem ir tiesības uz apzinātu izvēli, un līdz ar to arī viņiem jānodrošina visas iespējas iegūt pilnīgu informāciju par politisku partiju piedāvājumiem. Tātad faktiski mēs diskriminējam Eiropas Savienības pilsoņus. Turklāt Eiropas Savienībā vairākas valstīs ir liela valodu daudzveidība, un tur cilvēki runā un lieto vēlēšanu procesa nebūtu ne tikai valstu oficiālas valodas, kā mēs jau šodien dzirdējam. Otrais par ECO. Tas mani izbrīna, Kola kunga izbrīna, jo ECO augstākais komisārs vienmēr rīkojas tā. Tieši tāpēc šī institūcija arī tika izveidota. Jo tomēr Kola kungs ir jau diezgan pieredzējis deputāts, un noteikti jums jāzina, ka tieši ECO augstākais komisārs piedalījās vairāku likuma projektu apspriešanā, turklāt bieži diezgan agrinas stādījās. Tas ir komisāra darbs, un pārmest viņam, ka viņš pārāk ātri iejaucās, ko tad jāpagaida, kamēr likums ir pieņemts, un tad to kritizēt post factum, tā šī institūcija nedarbojas. Trešais par Vāciju. Es domāju, ka Kola kungs diezgan bieži apmeklēja Vāciju pirms Covida, un arī varbūt vēlēšanu laikā, tā kā jums būtu jāredz tas plakātus dažādas valodas, pirmkārt turku valodu, ko lieto ļoti daudzas politiskas partijas. Un vēl spilgtāk tas redzams Brisele, jo tur vēlēšanas notiek diezgan bieži, un ja pirms kādam vēlēšanām jūs apmeklēsiet, piemēram, Skarbēkas reģionu, tad liela, ja ne lielāka plakātu daļa būs turku valoda. Tur citas rajonos būs daudz plakātu arabu valoda un tā tālāk, tā kā mazakumtautību valodas, un visas valodas, kas tiek lietotas sabiedrībā, ļoti plaši tiek izmantotas vēlēšanas tieši ar šo mērķi, lai nodrošinātu visiem pilsoņiem, neatkarīgi no viņa dzimtas valodas, visas iespējas izdarīt apzinātu izvēli. Attiecībā uz Eiropas cilvēku tiesību spriedumu, piedodiet, Kola kungs, bet jūs tieši maldinājat Saeimu. Jo tur, acīm redzot, jūs runājat par 2013. gada spriedumu Lietašu Kranaidīnu un citi pret Turciju, un tieši šajā spriedumā ir citēts tā norma, kas tika atzīta par neatbilstošu Eiropas cilvēktiesību konvencijas prasību. Tas ir Turcijas likuma numur 298, 58. paragrafa norma, kas toreiz skanēja šādi. Tas ir aizliegts lietot jebkādu valodu alfabētu, izņemot turku valodu, vēlēšanu kampaņās, radio, televīziju vai izmantojot citus līdzekļus. Tātad tā ir tiesa, ka par to bija paredzēta krimināla atbildība, bet ne tikai pats krimināla atbildības fakts, bet pats fakts, ka tika aizliegta visu citu valodu lietošana, protams, tēmējotas kurdu valodu pirmkārt, tika atzīts par konvenciju neatbilstošu. Un drīz pēc šīs sprieduma pieņemšanas Turcija faktiski pārskatīja šo normu un šo ierobežojumu atcēla. Un tas ir precedents, kam acīm redzot tiesa sekos arī turpmāk. Tā ir patiesība, ka šāda norma darbojas Bulgārijā, bet lieta ir ļoti vienkārša. Acīm redzot, tur nav pieprasījuma pēc citām valodām. Un man nav absolūti nekādu šaubu, ka ja šāds pieprasījums būtu, un ja kāds no Bulgārijas pilsoņiem vērstos Eiropas cilvēktiesību tiesā ar prasību pret
līdzīgu kā Turcijā, tad arī spriedums būtu absolūti identisks. Un domāju, ka Latvijā šis pieprasījums ir. Tātad šāda norma neizbēgami tiks apstrīdēta, un es domāju, ka Latvija ir ļoti mazas izredzes vinēt šo prāvu Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tātad pieņemt normu jau iepriekš zināt, ka visdrīzāk tā tiks atzīta ar tiesas spriedumu par neatbilstošu Eiropas cilvēktiesību konvenciju. Nedomāju gan, ka tas būtu prāta darbs. Ir vesela virkne dažādu starptautisku organizāciju rekomendācijas, gan ECO, gan Eiropas padomes, gan arī ANO rekomendācijas, kas aicina valstis plašāk izmantot mazākumtautību valodas vēlēšanu kampaņas, lai nodrošinātu aktīvu un informētu mazākumtautībām piederošu personu līdzdalību vēlēšanas. Tātad sabiedrības daudzveidība nav drauds valsts valodas aizsardzībai un attīstībai. Tas jāapvieno abi šie mērķi. Deputāta kandidāts nav publiska persona. Un patiešām te nav runas par kaut kādam publiskam naudam šajā priekšlikuma, te ir runa par privātam naudam. Un līdz ar to es domāju, ka šādas normas pieņemšana vienkārši parādīs, ka Latvija nevēlas atzīt tās daudzveidības un cieņas pret jebkādu cilvēku neatkarīgi no dzimtas valodas, vienādas cieņas principiem, kas ir Eiropas Savienības pamatos. Un nedomāju, ka tas tiešām veicinās valsts valodas aizsardzību, tas tiešām tiek panākams ar citiem līdzekļiem, un es aicinu šo normu neatbalstīt un noraidīt šo likumprojektu. Paldies!